Rīt treniņā sieviešu izlases galvenās treneris Lolita Sandriševskas rīcībā nebija viss spēcīgākais spēlētājs. Tas tāpēc, ka dažām tobrīd bija jābūt darbā. Tas arī parāda sieviešu hokeja līmeni. Visas dāmas ir amatieres, kuras sevi hokejam velt vien brīvajā laikā. Pāris hokejists tomēr pārstāv arī ārzemju komandas. Piemēram, Līga Miljona spēlē Zviedrijā, bet vadošā izlases aizsardze Anna Kubliņa šosezonu aizvadīs Somijas augstākajā līgā. Tur es biju kopš augusta sākuma. Aizbraucu uz tryoutiem, treneris tur mani atrada, piedāvāja spēlēt. Un tad es teicu, kāpēc ne, izmēģināt savu spēku Somijā. Latvijas izlases cīnīsies pirmās divīzijas B grupā. Tas ir trešais spēcīgākais čempionāts aiz augstākās divīzijas un A grupas turnīriem. Pirms čempionāta Latvijas izlases aizvada vien 5 dienu treniņu nometni. Tomēr neskatoties uz to, mērķis ir uzvarēt turnīrā un iekļūt pirmās divīzijas A grupā. Katra spēle sākās no 0-0. Mums ir daudz jaunās meitenes, kurām acis deg un bija prieks pirmajā treniņā, ka es arī atnācu. Visas meitenes bezmaz vai ar acīm rauj vārdus no mutes un gatavs skriet un darboties. Un tā kā tas ir, protams, mūsu mērķis ir no spēles uz spēli katru spēli uzvarēt un nospēlēt savu labāko. B grupas turnīrā mūsu dāmu pretinieces būs Slovākijas, Kazahstānas, Itālijas, Ķīnas un Polijas vienības. Čempionāts Polijas pilsētā Katovicēs sāksies sestdien.